uzticēšanās, tas ir atbalsts un tie ir kolēģi, kuri tevi nekad nestās vien paši. Omega – pretterorisma vienība. Viena no slepenākajām iekšlietu ministrijas vienībām. Latvijas specvienību elite. Viņu darbs ir atbrīvot ķīlniekus. Risk? Varbūt risk man patīk, ja? Aizturēt īpaši bīstamus noziedzniekus. Slepkavas, bruņotus laupītājus, narkotirgoņus. Iet tam pāri, sakot zobus un neiz priekš. Motivācija ir viena – izdarīt labu darbu. Kā radās pretterorisma vienība? Tas notika 1992. Gadā. Latvija atguva neatkarību un mācījās dzīvot no jauna. Izrādījās, Rīgas lidosta var zaudēt starptautisko statusu. Iemesls? Nav kam cīnīties ar teroristiem, kas sagūsta lidmašīnas. Tad iekšlietu ministrijā nolēma izveidot speciālu komandu. Agrāk bija plīgs entuziasms. Mēs trenējamies uz pilnu entuziasmu. Tagad jaunai atnāca, viņam jau var teikt, pēc ekipējuma jau viss gatavs. Tā jau vai, ka jā, var teikt, ka trenējumi bikses kaut kādas, kaut kur dabūjam kaut ko. Priekš lukturiem vajadzē baterijas pirkt par savām naudām. Nosaukums jaunizveidotajai komandai bija garš un sarežģīts. Vienība aizsardzībai pret iejaukšanos aviotransportā. Tika atlasīti cilvēki, lielākā daļa tie bija policisti. Uzsāka sagatavošanu. Kārtības sargi kļuva par labi apmācītiem kaujiniekiem. Mums jau nav jāgaida reāli draudi. Mēs tikai izveidot, lai viņus novērstu. Ar laiku vienības pienākumu nasta tikai auga. Cīnīties ar teroristiem ne tikai gaisā, bet arī uz zemes. Tā kā terora aktu Latvijā nebija daudz, par pēdējiem 20 gadiem ne vairāk kā 3, komandai uzticēja sagūstīt īpaši bīstamus noziedzniekus. Nosaukums kļuva arvien garāks un sarežģītāks. Beidzot, vienību nosauca vienā vārdā. Tika izskatīti dažādi nosaukumi, kādi ir Eiropas valstīs, tur vienībām, jā, spēka vienībām, tur deltas, tur kobras, jā. Un arī citi nosaukumi tika izskatīti. Un viens no piedāvājumiem bija, es neatceros, kurš tieši, bet bija viens no piedāvājumiem nosaukt par Omegu, jā. Un tad kopējā tur sarunā, teiksim, kāpēc motivācija, kāpēc Omega, jā, izskaidrojums, kāpēc tieši. Un bija tāds izskaidrojums, ka tas ir kaut kur tuvu mūsu tiem uzdevumiem, ko mēs pildam, jā. Teiksim, Omega ir pēdējais burts latīņu alfabetā, un arī mūsu struktūra Omega tiek iesaistīta operācijās vai uzdevumos, kā pēdējais spēks, un kad jau citas metodas ir izsmeltas, jā, un tad ir vajadzīgi jau spēka iejaukšanās, tad arī tiek piesaistīta Omega ar savām zināšanām, profesionālo pieeju un arī ar spēka risinājumu.
snaiperi. Omegā tā ir atsevišķa kaujinieku grupa. Jebkurš nevar kļūt par snaiperi. Ar precizitāti šaušanā vien nepietiek. Ir jābūt īpašam temperamentam. Flegmātiķim. Šie cilvēki ir mierīgi, līdzsvaroti, pacietīgi. Viņi spēj ilgstoši koncentrēt uzmanību. Nereti objekts uz grauda ir jānotur stundām ilgi. Snaiperi trenēja šaut. Lai šāviens izdotos veiksmīgi, svarīgs ir viss. Pareizi apgūties, pielāgot sev ieroci, sakārtot domas. Aizmirst par savām problēmām un izdarīt ātru, bet precīzu šāvienu. Nevar teikt, ka nospiest melīt ir māksla, bet māksla ir pārvaldīt sevi, savu elpošanu, būt vienotam ar ieroci, kā būt kā vienam veselam. Elpa vienmērīga. Sirds pukst mierīgi. Izelpo. Lode lido ar ātrumu 800 metru sekundē. Mirklis un tā trāpa mērķī. Iziet cauri citai lodei. Sapieri. Vēl viena atsevišķa specialitāte. Omegas sapieri vienīgie Latvijā veic paštaisīto spridzekļu neutralizēšanu. Neutralizēt paštaisītu spridzekli ir grūti tādēļ, ka nav zināms nedarbības princips, nepalēšanas mehānisms. Viņš var būt atkarīgs gan no terorista mērķiem, gan viņa noskaņojuma, gan no tā, ko viņš grib pasniegt vai parādīt. Plusā nav tā, kā filmās rāda viens baltais, viens sarkanais vadiņš, mēdz būt vēl arī zaļais vai zaļais, vai arī vispār astoņi melni vai balti. Tagad pašderinātu bumbu atmīnēšanā palīdz robots. Iepazīstieties, tas ir Teodors. Viņam ir vairākas acis, viena roka, kāju vietā kāpurķēde. Teodors prot griezt, urpt un galvenais šaut. No spridzekļa tas nebaidās. Zem mašīnas palikta bumba. Robots tuvojas mērķim. Paņem aizdomīgo priekšmetu. Aizved to drošā attālumā un sašauj ar ūdens lielgabalu. Ja spridzekli nav iespējams nogādāt uz citu vietu, to iznīcina uz vietas. Sapieri nestrādā vieni paši. Visiem ir pārinieki – suņi. Taizers – vācu aitu suns. Latvijas čempions. Tas ir apmācīts ne tikai meklēt spridzekļus, bet arī aizturēt noziedzniekus. We'll be right back.
Taizers metienā bija vismazākais, visnekaunīgākais kucēns. Izaugot, paklausīgāks tas nav kļūst. Triecien sunim nav jābūt paklausīgam, jo tad viņa raksturs būs salausts. Taizeram ir stingrs raksturs. Kā labs cīnītājs, šis suns nevar būt par apsargu. Ja ar Taizeru paspēlēties, smejas saimnieks, viņš jau palīdzēs iznest televizoru. Omegas suņi strādā arī augsto valsts amatpersonu vizīšu laikā. Ir sagaidīti gan Romas pāvests, gan daudzu valstu prezidenti. To skaitā arī bijušais Baltā nama galva George Bush. Ūdens ir ūdenslīdēju stihija. Ūdenslīdēji var ilgu laiku atrasties zem ūdens, līdz 3 stundām. Nopeldēt 5 kilometrus, tas ir normatīvs. Dziļumā praktiski nekas nav redzams. Notiek pilna dezorientācija. Ūdenslīdējiem ir svarīgi iemācīties pārvaldīt savas emocijas. Nepakļauties stresam un panikai. Ūdenslīdēji strādā arī valsts amatpersonu vizīšu laikā. Viņi atbild par drošību uz ūdens un zem ūdens. Var neutralizēt paštaisītas bumbas. Dzelmē viņiem ir jāmeklē pierādījumi. Nereti noziedznieki izmet ieročus ūdenī. Meklēt ir tiešām grūti. Redzamība Latvijas ūdenstilpnēs ir ļoti slikta. Tuvu nulei. Tos sauc par pārunu vedējiem. Tie ir speciāli apmācīti cilvēki ar psihologu, dažreiz arī psihiatru iemaņām. Tos izsauc krīzes situācijās, kad sagūstīts ķīlnieks vai abruņojies cilvēks ieslēdzies dzīvoklī. Pēdējā brīdī tu nazi staigājies, tu tā, no kā tu baidies? Tu tā nazi staigājies? Nu, redzēt cilvēku. Tā nazi. Biežāk jāstrādā ar garīgi slimiem un pašnāvniekiem. Psihisko slimību sāsināšanās laikā slimnieki ir bīstami. Apdraud savu un apkārtējo dzīvības.
Doki ņem uzmanību uz sevim, runā ar viņu, runā kaut ko. Runā, tie laivinieki brauc. Ir. Uzvilks augšā. Jā, jā. Tu sapnēji priekšīm. Un iekšē. Tur piepūtam apakšā matracēm, tā pierunājam un pārtvēram. Pārunu vedēja uzdevums atrisināt problēmu mierīgā ceļā. Piesadiet, lai neizraujas. Piesadiet, lai neizraujas. Pagrūdīs to mēs vecinu prom un izlaiks ārā. Jūs ejā kāds obligāti divi reizi. No kriminālks. Alpīnisti. Atsevišķu profesiju vienībā to nav daudz. Katram omegas kaujiniekam ir pa divām vai pat trijām specialitātēm. Triecienieki iziet obligāto pilsētas alpīnisma sagatavošanās kursu. Esmu izaudzis viencētā un esmu dzīvojis laukos un tur augstāk pa otro stāvu nekur neesmu bijis. Un atnākot zvienību, man vislielākās bailes bija tieši no alpīnismu. Mēs pamazām ļoti paveicās, ka bija tāds Ēriks Ruģēns. Viņš mācēja tā ar vieglumu, ar dažādību visādi atraisīt to sajūtu, kad man vienkārši sāk patikt. Tieši alpīnis man sāk patikt. Секрет в этом в обучении. Очень много крыш, очень разные. Где медь, где штукатурка, где какая-то толь, жесть, черепица, шифер. И это очень большая разница, как ходить, правильно учить людей. Вообще правильно ходить надо, везде. Тихо ходить. Учиться по крышам, учиться по ступенькам ходить правильно. У нас даже уроки есть такие. Закрываешь глаза, и кто-то проходит.
кто-то удивляется, ну что, прошли, вот молодец, пятерка. А кто-то идет как слон, блин. Даже туалет такой. Как... Omegā ir arī citas specialitātes. Bet pat mums par tām nekas nav zināms. Pie mums nav Švarcnegera, Rembo, tāpēc, ka mūsu darbs ir pamatā komandas darbs. Jā. Un tāpēc arī cenšamies izvairīties no cilvēkiem, kuriem ir vajadzīga pašapliecināšanās un teiksim, kādam ir vēlme kaut ko pierādīt un tāpēc šādi nenodarbojamies ar Rembo audzināšanu. Un ir arī problēmas atlasē, kad atnāk labi sportisti, tūcīnieki vai vēl kaut kādi sporta veidi, kas, kur cilvēks pārstāv cīnās viens pats. Un testi parāda, ka dažiem cilvēkiem ir problēma strādāt komandā. Viens kā personība, viņš ir varbūt stiprs savā sporta veidā, bet komandas darbu viņš nu, nepieņem. Un tad mēs arī atsakamies no tādiem cilvēkiem. Omegā ir maza kadru mainība. Aiziet nedaudzi. Vājākie atsijājas darbā uzņemšanas laikā. Iemesls – ļoti skarba atlase. Viņi ir 18. Brīvās vietas vienībā ir 7. Tas nenozīmē, ka pieņems uzreiz 7. Ir bijuši gadījumi, ka netiek pieņemts neviens. Visi kandidāti ir jauni, nepieredzējuši. Visi dedzīgi vēlas tikt pieņemti vienībā. Daudzi neapzinās, cik grūta būs pārbaude. Bērnībā es teicu, ka es būšu policists. Nu, katrs jau bērnībā gribējis ir strādāt kaut kur droši vien līdzīgi tā kā Omegā. Nu, īstenībā šeit es biju jau 5 gadus apakaļ, es mēģināju, bet nu, laikam, kā priekšnieku lēmu, es netiku šeit un laikam nebija tam gatavs. Agrāk strādāju robežsardzē, gribējās kaut ko jaunu aizgājis policiju. Tagad atpakaļ gribas kaut ko jaunu pamēģināt šeit, vajag pārbaudīt savus spēkus. Atlase ilgs 3 dienas. Pirmā diena – pārbaude uz izturību. Nekādu noteikumu, tikai viens kritērijs –
cik cilvēks spēs izturēt. Zinu, obīgi cīnos, bet pretturismu nopietni lieni vienmēr sākot. Nav bērnu spēles. Tāpēc arī vajag reku fiziskie pārbaudījumi kādi, kuri ir smagi. Un Jeko, uzlēsies, šeit mēs trūkno lietu atviesis. Izvīs. Viegli nav. Bet nu, būs gan jau dzīve brīvē. Fu, dzīvē. Smagāka brīža, tā kā pārcietīs visu un būs okei. Okay. Viņam ir jāpierāda, ka viņam ir mugurkauls, iekšējas stienas, jā, ka viņam ir gribas spēks. Un atlases un pārbaudes laikā viņam tiek visu laiku, katrs uzdevums tiek ar viens sarežģītāks un sarežģītāks. Un viņam ir jāiet uz priekšu visam tam pāri, viņam jāpārvar tas, viņam ir jāsaprot, ka nav tādu vārdu, kā nevaru, negribu, ir viens vārds, vajag, un viņam jāiet uz priekšu. Otrā diena. Darbs komandā. Novērtē, kā kandidāti māk sadarboties komandā. Kā pieņem lēmumus. Kā spēj vadīt grupu. Māk klausīties viens otru un galvenais – dzirdēt. Un atkal uzdevumi uz izturību. Daži cilvēki jau izstājas. Skrējiens, skriešana iztrakākā. Es zaudēju samaiņu gandrīz vai tā. Trešā diena. Fobija noskaidrošana. Bailes no augstuma. Bailes no slēgtām telpām. Bailes no tumsas. Bailes no sāpēm. Sākas šķēršļu josla. Pirmkārt jāuzkāp tornī, apmēram 20 metri virs zemes, un jānošķindina zvaniņš. Ar šo uzdevumu tiek galā visi palikušie jaunienācēji. Augstums iekarots. Seko skrējiens gāzmaskā, pāri barjerām,
nekas nav redzams. Rūkst gaisa. Tālāk kandidāti nokļūst tumšā telpā. Ir stipri piedūmots. Nav ko elpot. Praktiski nekas nav redzams. Bet ir jāatrod izeja. Izeja ir ļoti šaura. Tā tiek noskaidrotas bailes no slēgtas telpas. Nākamais etaps – pussagrūsī šahta. Otrajā stāvā ir jāuzrāpjas pa virvi. Viens no kandidātiem neiztur – padodas. Nu, spēks pietrūk nedaudz. Vakardien jau bija grūti, ļoti grūti fiziski tieši izturēt to. Nu jā, šodien pietrūk tā spēka, nevarēja tieši fiziski. Trases beigu posmā kandidāti nespēkā krīt no kājām. Pēc trīs smagu dienu pārbaudījumiem spēki zūd. Daudzi ir sasnieguši izturības robežu. Omega to zina. Jauniņajiem ir sagatavots pēdējais un visgrūtākais pārbaudījums. Pamestā sporta zālē jau gaida pieredzējušie kaujinieki. Sākas sparings. Viņi ir 3-1. Partneri mainās katru minūti. Liekas, ka cīņa nebeigsies nekad. Daudzi kandidāti salūst. Bailes no sāpēm ņem virsroku. Baigi elp, kaut kā nemācēja elpot vai kā. Vispār spēka bija noturēties kājās uz beigās. Un vēl dabūja tādu labu citiem pa galvu, palika tā, un tad bija panika, un kaut kā viss. Citi cīnās līdz pēdējam spēku izsīkumam. Cīņas tehnikai nav nozīmes. To vēl apgūs. Svarīgākais – nenobīties. Очень понравилось. Достойная проверка. Это стоит того, чтобы пройти все это. Все. Всегда посоветую всем, всем идти всегда и не сдаваться никогда. Viņi bija 18. Pārbaudi iztur tikai 4. Bet kurš no viņiem tiks pieņemts Omegā, joprojām nav zināms. Pirmie 2 gadi – intensīva apmācība, kuri ne katrs spēja izturēt. Tikai pēc tam jaunos kaujiniekus pieņems komandā, ņems līdzi uz operācijām.
Pirmās dienas Omegā es atceros kā viens no grūtākajām manā dzīvē. Un bija tā, ka es neplānoju stipri uz priekšu, galvenais bija izturēt to dienu līdz galam. Un nekādus tālajošus plānus es nevarēju veidot, jo pats svarīgākais bija izturēt treniņu līdz galam un izturēt dienu līdz galam. Nokļūt Omegā var izpildot psiholoģiskos testus, izturot 3 dienu pārbaudījumu. Nokļūt Omegā tā ir viena lieta, bet uzturēties Omegā un iekļūt kolektīvā tā ir pilnīgi cita lieta. Jo, lai iekļūtu kolektīvā, ir smagi jāstrādā, un tas noteikti tas nav mēnešs, un tas nav 2 mēnešu darbs. Un pat tajā brīdī, kad tu esi iekļūst kolektīvā, tev ir visu laiku jāstrādā, lai tur paliktu. Berete ir profesionālās atšķirības zīme. Tā ir jānopelna. Ir jāpaiet kā minimums pāris gadiem, pirms jaunajiem kaujiniekiem tiek rīkots eksāmens. Tā ir operācija, kas ir jāizpilda. Viegli noteikti nebūs. Saskaņā ar leģendu, Latvijā ir iemesta teroristu grupa. Ļaundari grasās uzspridzināt Rīgas hidroelektrostaciju. Bāze esot ierīkota Mangaļsalas mežos. Tur ir daudz vecu pamestu kara objektu. Septembra rīts. Omegas jaunie kaujinieki, 5 cilvēki, ar kuteri tiek līdz nogrimušajam kuģim. Šeit puiši lec ūdenī, līdz krastam jātiek peldus. Kas desantēsies no peldlīdzekļa, viņi desantēsies ar kaujas ieročiem, un viņiem būs jānopeld 200 metrus. Līdz krastam, un pēc tam jāturpina pildīt uzdevumu. Ūdens tagad nav silts, ūdenim ir apmēram 15 grādi. Uzdevums nav vieglas, tāpēc, kad jūrā ir nedaudz nelieli viļņi, un turpmākajā uzdevumā viņiem sekos visu laiku slapjas drēbes, slapja apavi, kas apgrūtinās uzdevumu izpildi. Komanda dodas uz mežu. Jāatrod pamesta māja. Teroristu grupā ir iefiltrējies Interpola aģents. Mājā viņš ir atstājis mugursomu ar karti, kur atzīmēta noziedznieku atrašanās vieta. Soma atrodas uz jumta. Šeit tikai un vienīgi ir komandas darbs vienam cilvēkam. Tas ir grūti izpildāms, tāpēc šeit darbosies cilvēki komandā. Pilnīga improvizācija, tāpēc, kad līdzi kaujas uzdevumā nav iespējams paņemt visu nepieciešamo, tātad būs jāiztiek par minimālām iespējām. Rīgai draud lielas briesmas. Hess novietotā bumba tulī detonēs. Taimeris ir palaists. Ir atlikušas dažas minūtes. Jaunajiem kaujiniekiem ir jāatrod dators un jāaptur programma.
Lai to izdarītu, ir jāizpilda IQ tests. Aiziet meklēt telpu kompjuteru. Fiziskā slodze krasi nomainās ar psiholoģisko slodzi, un netrenētam cilvēkam ir ļoti grūti pārslēgties. Dators jāmeklē pilnīgā tumsā. Ir kaut kas? Skatos. Ir soma. Nākie čurpo, jā. Soma. Tā. Nelabu to. Pusiņš. Mēs tev labi. Piecinieks, es domāju, pārējai... Nē, vai, nē, vai pieci vai nu... Nu, pieci, nu, provējiet, jauhaidē. Un tak što, trīt? Neļauj, mēs to esam. Vai, pa pieci, es jau pagaidu šeit. Šito pieci spied. IQ, tu pārbaudīsi manu. Šo. Uzdevums atrisināts. Taimers ir apstādināts. Tagad ir nepieciešams atrast teroristus un iznīcināt tos. Bet pirms tam ir jātiekas ar aģentu. Jāsaņem pēdējā informācija. Sliktas ziņas. Aģents ir ievainots. Viņš būs jānes ar nestuvēm uz evakuācijas vietu. Teroristi ir apmetušies pamestā angārā. Kopā ar komandieri viņi ir pieci. Visi ar ieročiem un ārkārtīgi bīstami. Bet tas vēl nav viss. Jaunajiem kaujiniekiem ir sagatavots nepatīkams pārsteigums. Trieciena laikā angārā darbojās lielajaudas skaidrunis, kurš tiek izmantots kara apstākļos un specoperāciju laikos kā psiholoģiskais ierocis, kurš dezorientē pretinieku un rada psiholoģiskas problēmas cilvēkiem. Komanda savā starpā viņi nedzird viens otru balsi, tāpēc viņam ir jāsaprot varbūt tās no mīmikas vai no savu partnera kustībām un darbībām. Teroristi nogalināti, bet ir palicis pēdējais uzdevums. Izrādās ļaundariem bija sagatavots plāns B. Viņi paspēja iemest jūrā konteineru ar radioaktīvo vielu. Pēc 40 stundām konteiners pašiznīcināsies. Viela nokļūs ūdenī un iznīcinās visu dzīvo. Komanda atkal dodas uz jūras krastu. Laiva līdz ūdenim jānes uz pleciem.
airēt ir grūti. Spēki ir uz izsīkšanas robežas, bet ir jāairē pret viļņiem. Viens no kaujiniekiem atkal nirst augstajā ūdenī. Konteiners ir atrasts. Tajā nemaz neatrodas radioaktīvā viela, bet gan ilgi gaidītās beretes. Kaujinieki vēl to nezin. Pienāks svinīgais brīdis. Puiši ir ierindā. Riecien grupas komandieris jaunajiem kaujiniekiem uzvelk beretes. Lots kalpot Latvijai un Omegai. Lots kalpot Latvijai un Omegai. Mēs nekad neuzzināsim, ko katrs ir upurējis, lai izturētu pārbaudījumu. Gods kaut pat Latvijai un Omegai. Bet eksāmens ir nokārtots. Puiši lepojas ar to, ka viņi strādā vienībā, ka viņi strādā komandā. Un neskatoties uz to, ka ne tuvinieki, ne paziņas nekad nezinās un neuzinās tos uzdevumus, ko viņi pilda, ko izpilda, ko, kas ir izdarīts. Un tikai šaurā lokā varam tiekoties, atcerēties, ar kādā cenā un kādām asinīm tika panākts tas vai cits rezultāts, ko tas maksāja. Un arī pēc tam uz šiem tematiem tiek uzlikts aizliegums un mēs izšķiramies un ejam tālāk strādājam. Tas ienāk pa durim kā jauns tēls, un ja vēl nav par vēl, nevajag tad lietā sēru. Temperaments ienaidnieks, var sabojāt daudzas plāns, tas nav tās pārinieks, ar ko šķērsot kūras kalns. Te nav tā karotāja, kas savu mērķi priekšā apstājas, vieglas dzīves tīkotāja, šajās ierindās neatklājas. Te ir stingras nostājas, vēl stingrākas stājas, komandas darbs panāk to, kas tomēr vienam neatklājas. Bet kad padarīts viss, katru ceļšu vēd uz māju, izsalkušas sirdis, piepild ģimenisku nostāju. Ir vērts doties reiz prom, lai atpakaļ atgrieztos, un šī ir vienīgā formula, par kur es krītu un ceļos. Если честно, меня ведет моя судьба, мне интересно, там, где опасно.